Re! Viss ēters ir te! Dekoratīvās mākslas un dizaina muzejs nāk klajā ar jaunu koncepciju un jaunu ekspozīciju. Trešajā stāvā skatāmie eksponāti aptver Latvijas dizaina attīstību pēdējo 60 gadu laikā. Izstādes iekārtotājs dizaina birojas H2E vēstījumi ir iedalījis 5 sektoros, aplūkojot to no dažādiem skatu punktiem. Runāt par ekoloģisko aspektu, kas ir šajā pirmajā dzeltenajā iezīmētajā tēmā. Runāt par formu un materiālu, kas ir ļoti svarīgi dizainam jau sākotnēji. Atvērtās robežas arī par šo te miedarbību, sadarbību, tad modernu pilsētu, kur jūs redzat šīs te valda celma brīnišķīgo zīmi Rīga un citus darbus, un tāpat arī par publisko telpu. Tātad tas aptver īstenībā visu mūsu sabiedrības tādu ciklu, jo ik viens mēs esam dizaina lietotājs. Šo pastāvīgo muzeja ekspozīciju vieno nosaukums dizaina process. Process, kas sākas ar uzdevumu, baltu lapu un skicēm. Tieši tādēļ telpas centrā ir galds. Tā ir dzimuši šeit redzamie trauki, mēbeles, tekstīlijas, latviešu autori veidotie apģērbi, mikrofoni, pudeles un citi dizaina priekšmeti. Pārsvarā tie ir unikāli eksponāti, jo ekspozīcija tikai nedaudz pieskaras dizaina rūpnieciskai pusei. Mēs to visu izstāstīt nevaram, jo mums nav šie priekšmeti, ja? Nu, kā piemēram tur velosipēdi vai minox kameras un tie ir visi citos muzejos. Mums vairāk šis dizaina process, dizaina stāsts iet caur unikālo dizainu, jo katrs mākslas darbs ir arī dizains. Bet pirmais izstādes eksponāts ir šeit redzamais tekstila ražotnes Rīgas audums kolekcijas katalogs. No bieza albuma ražotnes paraugi ir pārnests uz interaktīvu ekrānu, kuru var atdzīvināt tik viens apmeklētājs. Interaktīvus elementus ieguvus arī muzeja otrajā stāvā izvietotā ekspozīcija klasiskās vērtības. Tagad madarnieka cīruļa sutas un citu vecmeistaru dizaina priekšmetus pavada video ilustrācijas un audio vēstījumus, kur ik viens apmeklētājs var lietot ar kvadrātu kodu palīdzību. Nedaudz ir papildināta arī jau esošā ekspozīcija. Mēs lepojamies kā Kārļa Brencēna vitrāža Gailis, kas ir tiešām Eiropas līmeņa jugendstila pērle. Julija Madarnieka kabineta komplekts, grāmatu skapis un kabineta krēsls un ādas iesējumi nav rādīti tik plaši. Tādējādi dekoratīvās mākslas un dizaina muzejas pastāvīgajā ekspozīcijā nostiprina jaunu koncepciju. Otrajā stāvā ir skatāmi un klausāmi latviešu dizaina aizsākumi, bet trešajā laikmatīgās tendences. Un kā piebilst muzeja pārstāvi, pēdējo ir plānots papildināt ar jauniem eksponātiem. Jānis Lācis, Ronalds Brants, Latvijas televīzija.